Sēžos virsū skorķi pienāk čels ar nezināmu logo uz jakas. Saka, tu izskaties pēc tāda, kas mums komandā varētu noderēt. Es saku, kas jādara. Viņš saka, nekas. Es saku, es esmu tajā profesionāls. Viņš saka, tu esi pieņemts. Ielēdz busiņā. Es braucu Rīgas satiksmēs busiņā. Man nav nekas pretī paņem dažas maziņās. Es braucu Rīgas satiksmēs busiņā. Man nav nekas pretī paņem, nav nekas pretī. Slieda šķības jālabo. Viens strādā, pieci skatās. Rīgas satiksme, jē! Apsveicu, tu esi mēneša labākais darbinieks.